Reģionālo un vietējo mediju atbalsta programma – tie ir instrumenti, kā valsts var palīdzēt krīzē nonākušajiem masu medijiem. Jau pirmajās ārkārtas stāvokļa nedēļās masu mediju ienākumi no reklāmas tirgus kritās par 70%, tomēr reģionālie mediji turpina veidot aktuālas programmas un ziņu izlaidumus, kas tik ļoti nepieciešami pandēmijas apstākļos. Tiks noslogot ziņu dienas, kā šobrīd es pat neatceros, kad tā būtu bijis. Sabiedrības daļa, kura varbūt ir skeptiska, uzskatot, ka ne jau par televīziju un rādio būtu šobrīd jādomā prioritāri, bet par citām lietām pēc mēnešiem pāris noteikti sapratīs, cik izšķiroša bija tieši šo mediju nozīme, apziņojot sabiedrību par drošības pasākumiem un iespējams, ka pateicoties tieši plašsaziņas līdzekļiem, šī Covid izplatība Latvijā arī lielā mērā ir tāda, kāda tā ir. Šajā laikā prasības saņemt informāciju pieaugušas vairāk kārt. To apliecina gan drukāto, gan elektronisko mediju pārstāvi. Šī krīze arī viennozīmīgi parāda, ka reģionālajiem mediju Latvijā ir nepieciešami, un tie ir īpaši svarīgi šādās te krīzes situācijās, ko varbūt parastā ikdienā nemaz sabiedrība tā nenovērtē. Īpaši šobrīd ir svarīgi tieši reģionālajiem mediju, jo nosacīt ierobežotās pārvietošanās nacionālajie mediju ārpus Rīgas tik ļoti nebrauc. Vairāk kā 2 miljonu eiro nepieciešams, lai nodrošinātu mediju darbību, žurnālistu algu izmaksu un iespēju sabiedrībai saņemt daudzpusīgu informāciju par Covid krīzes pārvarēšanu. Reģionālie mediji ir tie, kas pilda sabiedriskā mediju funkciju reģionos. Es domāju, ka mums ir ļoti labas auditorijas. Cilvēkiem ir nepieciešama mūsu informācija. Mēs pat esam veikuši aprēķinu, ka teiksim, tā auditorija 5 vai pat 6 reizes pārsniedz pārdotās auditorijas cenu. Cilvēkiem mēs esam vajadzīgi, viņi mūs lasa, viņi mūs lieto. Nav svarīgi kādā vai papīra formātā, vai teiksim, internetā, vai Instagramā, vai Facebookā viņi mūs lieto. Laikraksta redaktori uzsver, ka šis ir nacionālās drošības jautājums – izplatīt patiesu un aktuālu informāciju un noturēt darbā žurnālistus, kas var šādas ziņas garantēt. Visbūtiskākais ir, kādā veidā cilvēks iemācās lietot informāciju, kā attīstās viņa kritiskā domāšana, cik viņš ticamu informācijas saņem. Un te ir izšķirīga loma ir godprātīgiem sociāli un sabiedriski un politiski atbildīgiem mēdiem. Konkursa kārtībā uz finansēm varēs pieteikties televīzijas un radio kanāli, drukātie mediji, kur izdevējs nav pašvaldība, un internetziņu portāli. Valdība atbalstīs arī presa izdevuma piegādes izmaksas.